pretinieks ļoti jauda giesa, kas spēlē. Protams, tas savainojums, Kaspara savainojums. Bija plāns tāds, lai pēc pirmā puslaika būtu mums iespēja. Gribējām atsveidzināt spēli otrajā puslaikā, bet, diemžēl, tie otrie vārti pēc stūra sītienai, kura it kā nebija, kā man pateica Žiga, bet un meisterīgs sītiens. Var teikt, ka pēc pirmā puslaika jau spēle beidzas. Es varu teikt, ka futbola uzvar gandrīz vienmēr tas, kas izdara mazāk kļūdu. Ja, bet spēlējot uzbrukumā, tev jādara visu, lai pretinieks kļūdītos un tu gūtu tos vārtus. Ielaistiem vārtiem divi, protams, bija pēc kļūdām, bet trešais tas ir fantastisks sitiens un tas notika vienu reizi desmitos zaudētos vārtus. Noteikti tagad es varu teikt, ka tā bija pozitīva pieredze un arī pozitīva ir vairāk nekā negatīva, tas noteikti. It kā galvenais uzdevums bija jātiek tur, bet mums bija par maz to tikai spēlēt šeit. Mēs gribam katra spēle pamēģināt, parādīt vislabāko no mums. Nevienmēr tas izdevās, bet es domāju, ka mēs varam noteikti teikt, ka esam konkurētspējīgi šādā līmenī un tas priecē noteikti. Un, protams, nākotnē tā ir lieliska pieredze.